Re, viss ēters ir te! Ludvigam van Beethovenam Misa Solemnis, jeb svinīgā mesa, pirmo reizi ir atskaņota 1824. Gadā un joprojām tiek uzskatīts par vienu no sarežģītākajiem komponista skaņdarbiem. Pirms rītvakara koncerta igauņu diriģenta Tenu Kaljustes vadībā šobrīd to mēģina simfonieta Rīga, kuris Latvija un četri ārvalstu solisti. Starp viņiem arī argentīniešu basbaritons Lisandro Abadī. Šis ir sarežģīts darbs un prasa lielu koncentrēšanos un radošumu. Tas ir arī izaicinājums vienlaicīgi saglabāt tempu un stabilitāti. Te ir jābūt pilnīgi pārliecinātam par skanējumu un precīzu sadarbību starp trijām mūziķu grupām – kori, solistiem un orķestri. Amen! Amen! Šo skaņdarbu Lisandro Abadī ir atskaņojis vairākas reizes un novērojis, ka katrā koncertzālē tas iegūst īpašu skanējumu. Tas pats sakāms arī par mūziķu salikumu. Tādēļ šī svinīgā mese ir oriģināla tieši šīm sastāvam. Parasti jau šādu skaņdarbu biežāk atskaņo ar lielu orķestri. Arī šeit mums orķestri ir daudz papildu spēku. Taču ar kori Latviju mēs jau faktiski sadarbojamies regulāri. Kaut vai, piemēram, lieldienās mums bija liels projekts. Jā, bet šis ir viens no tādiem grandiozākiem, kas arī īstenībā ir pārcelts no Beethovena jubilejas gada. Ilgi gaidīts, bet beidzot atnācis. Uz svinīgās mēsas partitūras Beethovens uzrakstīja. No sirds, lai tālāk tā iet uz sirdi. Kā atzīst Beethovena pētnieki, šis skaņdarbs ir kas vairāk nekā liturģisks darbs, jo muzikāli pieskars gan garīgajam, gan cilvēcīgajam. Manuprāt, šajā skaņdarbā ir ļoti piesātināts vēstījums. To klausoties var izjust neticam atšķirīgas jūtas. Tā ir sarežģīta struktūra, kurā vien pēc otras vai pat vienlaicīgi notiek ļoti dažādas lietas. Tas būtu diezgan vienkāršot, ja mēs mēģinātu raksturot kādu galveno šī skaņdarba vēstījumu. Šo mūziķu sniegumā Beethovena svinīgās mēsas vienīgais koncerts notiks rītvakar Lielajā ģildē. Jānis Lācis, Krišāns Leitis, Latvijas televīzija.